Re, viss ēters ir te! Sievietes tēls mākslā kā iedvesmas avots ir bijis jau simtiem un tūkstošiem gadu, kā arī 20. un 21. Gadsimtā to izmanto mākslinieku par savu iedvesmas avotu. Tieši tāpēc izstādē sievieta modeles tēls, sievietes saturs un forma, apkopot pēdējo divu gadsimtu darbi. To centrā ir sieviete. Tomēr izpratni par tās tēlu atšķiras. Sievietes tēli var būt ļoti dažādi, kā redzams, ļoti asketiski un mierīgi guļoši līdz tādiem, kas vizinās uz tumšu bulli, viesos pie učello, daci lielā. Tas jau ļoti atkarīgs no mākslinieka interpretācijas, ko viņam nozīmē sieviete. Viņai ir gan forma, gan saturs sievietes spēja iedvesmot, un īpaši jau tādu talantīgu mākslinieku interpretācijā. Izstādē apkopot 27 darbi, kurus veidojuši 18 mākslinieki. Sievietes tēlu ir iespēja aplūkot grafikas, tēlniecības un glezniecības darbos, kur autoru vidū ir piemēram Frančeska Kirke, Birute Baumane, Maija Tabaka, Normunds Brasliņš, Felicita Pauļuka, kā arī citi latviešu mākslas meistari. Atšķirīgās interpretācijas par sievietes tēlu apmeklētājiem būs iespēja iepazīt līdz 26. novembrim. Un zvejniec, Krišāns Leitis, Latvijas televīzija.